Pērn 11. septembrī piekrastes vides aizsardzības biedrības aktīvisti pulcēja vairāk kā 200 cilvēku, lai iebilstu pret likuma projektu, kas noteica nacionālo interešu objekta statusa piešķiršanu Skultes LNG terminālim, kas būtībā piešķīra zaļo gaismu tā realizācijai. To, ka likuma projekts ir atcelts, biedrība priecājas. Protams, ka sajūta ir brīnišķīga, bet nu, tā līdzi, protams, nāk arī tāds pārdoms par to, kā tas viss process ir noticis. Daba un ekoloģija tiek pasargāta pilnīgi noteikti, bet tas lielākais iegūms ir tas, ka vienkārši viens steigā pieņemts likums pēdējā 13. Saimes sēdes laikā divos lasījumos ir atcelts. Tiesa, visi vietējie iedzīvotāji nav tik priecīgi, jo saskata arī ekonomiskos zaudējumus. Es domāju, ka vajadzēja apstiprināt. Kāpēc? Nu, jādomā ir uz priekšu. Kāpēc mums jāiepērki no Lietuvu, no Igauniju? Mums pašiem būtu bijis, lai viņi brauc un pērk no mums. Man kā vietējiem iedzīvotājiem liekas, ka labi. Bet, nu tā, domājot valstiski, nu droši vien jau, ka netika labi. Vietvaras politiķi norāda uz to, ka neviens nopietnas vērtējums līdz pašvaldībai tā arī nenonāca, radot necaurspīdīgumu iespaidu. Turklāt pašvaldībai nekāds ekonomiskais iegūms no tā nebūtu, lai arī ir zināmas raizes. Tad varētu ietekmēt tieši osas turpmāko attīstību, jo skaidrs, ka vien ar zvejniecību vai ar jahtu ostu, tad ne tu nevar uzturēt nu, ostas darbību. Dziļumu, kā es teicu, nodrošināšanu. Tādā ziņā ir kurš jauns kravas pārkraušanas veids nu, papašina iespējas attīstīt ostu, bet tas nekādā ziņā nu, neietekmē tieši pašvaldību kā tādu. Tikmēr biedrības aktīvisti norāda, neskatoties uz projekta atcelšanu, bažas saglabājas, tādēļ sekos līdzi notikumu tālākajai attīstībai. Redzot to, kā tapa šis likums, man drošības sajūtas vēl nav, jo ir skaidrs, ka viss tas stāv uz ļoti kustīgiem pamatiem, un es gribētu redzēt no valdības kaut kādu skaidru turpmāko virzību, plānu. Biedrība vēlas panākt, ka tiek noteikti precīzi kritēriji par piekrastes aizsardzību, iezīmējot likumos noteikumus, kas liektu īstenot vidi būtiski ietekmējošus projektus. Ieveta komisāra Gorodničija, Igors Paļužājevs, Zemgales reģionālā televīzija.